Re, viss ēters ir te! Bet pēdējās dienās aplidojums un atkustnes ievērojami apgrūtina dzīvi kā auto un velobraucējiem, tā, protams, arī gājējiem. Vai slidenas ielas, lielas peļķes, no jumtiem krītoši ledus gabali un citas drāmas, kas ar to var nākt komplektā, būs arī šīs nedēļas izaicinājums. Uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas šobrīd tiešraidē. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi! Atkustnes mums ir atnācis, bet vai uz ilgu laiku? Cik tad mēs ilgi varam gaidīt tad? Jā, šī nedēļa tiešām būs, varētu teikt tā, ar noturīgu atkustni. Šis rīts gan vēl par to neliecina, jo lielākajā valsts daļā temperatūra saglabājas kādu grādu zem nulles un Latvijas austrumu daļā Alūksnes pusē, piemēram, šorīt atkal ir uzsniguši daži centimetri svaiga sniega un šobrīd visbiezākā sniega kārta arī saglabājas Alūksnes augstienē ap 20, mazliet virs 20 centimetriem. Bet valsts dienviddaļā, Zemgalē, arī Latgales dienvidos tie ir vairs tikai daži centimetri un ir pamats domāt, ka gan Kurzemes piekrastē, gan dažviet Latvijas dienviddaļā šonedēļ vienlaidu sniega kārta nokusīs pavisam. Bet par gaisa temperatūrām runājot, tātad jau rīt pēcpusdienā lielākajā valsts daļā temperatūra pakāpsies virs nulles, bet siltākais laiks gaidāms trešdien, ceturtdien un piektdien, kad temperatūra būs pārsvarā plus 2, plus 5, piekrastē pat plus 7 grādi. Un visu darba nedēļu debesis tomēr lielākoties būs mākoņainas, bet noteikti var izcelt ceturtdienu. Šī brīža prognozes rāda, ka ceturtdiena ir cerības ne tikai uz siltu laiku, kā jau teicu, vietām līdz pat plus 7 grādiem, bet arī sauli. Pārsvarā gan Kurzemē, Rīgas apkārtnē un Vidzemes rietumos ir lielāka iespējamība, ka ceturtdiena būs saulaina. Cik nu tā gaišā dienas daļa mums ir, kad saule ir virs apvārša. Bet nedēļas nogalē temperatūra naktīs sāks atkal pazemināties un slīdēt zem nulles. Dienās vēl joprojām pārsvarā kāds grāds virs nulles. Bet ilgtermiņa prognozes norāda uz tendenci, ka Ziemassvētku nedēļā gan mūsu reģionā atkal var pastiprināties ievērojams sals. Un ja mēs salīdzinām ar decembra sākumu, kad Latvijā valdīja bargs sals līdz pat mīnus 25, mīnus 27 gadiem valsts austrumdaļā, procesi, kas šobrīd iezīmējas prognozēs, izskatās itin līdzīgi, ko meteoroloģijā sauc par bloķējošu anticiklonu, jeb tādu situāciju, kad Atlantijas ciklona siltumu pie mums nenes. No Atlantijas okeāna nekas pie mums nevar atplūst, līdz ar to šeit gaismas vainu uz vietas atdziest vai ieplūstot arī ar ziemeļvējiem no Skandināvijas. Vēl augstākam gaisam temperatūra pazeminās. Šobrīd līdz ar to konkrētas prognozes vēl neizteikšu, jo tās ir tādas tendences, kas iezīmēs, bet iespējamība, ka Ziemassvētki būs balti, šogad noteikti ir lielāka nekā iepriekšējos gados, kad nedēļu vai divas pirms Ziemassvētkiem man jautātu, vai Ziemassvētkos būs zeme balta Latvijā, tad iepriekšējos gados šādas prognozes tik ticamas uz baltiem Ziemassvētkiem pie apvāršu nemanī, bet šoreiz tādas ir. Vēl noteikti jāuzsver, ka šodien gaisa kvalitāte daļā Latvijas ir mazliet pasliktināta, jo tieši siltās gaisa masas, kas pie mums ieplūdušas, kopā ar ļoti lēnu vēju rada apstākļus, ka piezemes slānī nenotiek piesārņojuma izkliede, tas, ko mēs sakurinam gaisā, te pat uz vietas maļās. Situācija nav raksturojuma kā ļoti bīstama vai dramatiska, bet cilvēkiem ar elpceļa hroniskām saslimšanām noteikti tam jāpievērš uzmanība. Es domāju, ka jau iepriekšējās dienās cilvēki to ir arī pamanījuši. Redzams, ka ir migla un dūma, kas neizklīst, un kopā ar to ir arī mazliet vairāk sīko cieto daļiņu, kas elpceļiem nav pārāk patīkams. Un vēl par nokrišņiem runājot, iepriekšējās dienās to ir bijis daudz, tādēļ aplidojums joprojām saglabājas uz reģionālajiem ceļiem visur Latvijā, arī Rīgas ielas daudziet joprojām ir ar biezu ledus kārtu. Un nokrišņi ir bijis daudz, kas ir, kā jau iepriekš esmu teicis, pozitīva vēsts raugoties uz elektroenerģijas cenām. Nokrišņu daudzums Latvijas austrumdaļā šomēnes ir bijis pat lielāks par klimatisko normu tiesu, tas joprojām ir sniegs, kas saglabājas uz laukiem, kamēr tas nokusīs un sasniegs hidroelektrostacijas. Protams, paies laiks, bet vismaz ir cerība, ka
apkārtējā vidē liekas, tā teikt, ūdens uzkrājas, kur kādā brīdī varēs izgriezt elektroenerģijā. Šī brīža prognozes rada, ka Daugavā, lai arī būs atkusnis, lai arī būs nokrišņi, ūdens līmenis vēl tomēr tuvākās nedēļās ievērojami nepaaugstināsies. Jo Daugavas augštecē, Baltkrievijā un Krievijā tāds atkusnis kā pie mums Latvijā gan nav gaidāms. Vēl nepieminēju, ka ceturtdien tātad saulaināk šonedēļ, bet par nokrišņiem vēl šonedēļ prognozēs rītdiena diezgan ar smidzinošu lietu, līdzīgi arī trešdien, bet nedēļas otrajā pusē nokrišņi būs maz sestdien izskatās, ka atkal kāds slabdraiņš var parādīties. Tā ka diezgan silta nedēļa iesalīdzina ar to, kas ir piedzīvots decembra pirmajā nedēļā. Nu ko, paldies Tom par šo plašāko ieskatu šai nedēļai, un tad jau pēc nedēļas sazināsimies, tad jau noteikti konkrētāks prognozes arī par Ziemassvētku laiku. Paldies šorīt par sarunu. Jā. Paldies. Paldies, tas bija mūsu kolēģis Toms Brīcis pievienojās.